Kāds ir varbūt iesākumā jūsu komentārs par tiesības sargu atzinumu, kas saka, ka jāsod ir vainīgais, nevis īpašnieks? Mm-hmm. Nu, tiesības sargs ir izvērtējis. Jāatzīst gan, ka nu, tā tīra profesionāli ir paņemti nu, nepārāk dziļi. Un šī iespējamība par to, ka iespējams ir pārkāpt šīs cilvēka tiesības, nu, jāsaka tā, ka cik juristu tik viedokļu. Personīgi mans viedoklis un uzskatojas, ka šobrīd likumdošana, ja ne pa visiem 100%, tad pa 99% gan ir sakārtota. Un šī brīža situācija, es uzskatu, vienīgi, kas varētu izšķirt, ir, tā teikt, satversmes tiesa. Tas ir jautājumā par šiem te fotoradariem kā tādiem un sodu piemērošanu tātad īpašniekam turētājiem. Otrs jautājums, ka šī tiesību sargas slēdzenā bija minēts, ir jautājums par šīm te trešām personām. Tad jāatdzīst, ka burtiski nu, nosacīti tātad, bet diezgan svaigs ir apgabala tiesas lēmums, kuru mums ir pēdējā instance, un šeit ir diezgan skaidri un nepārprotam norādīts uz to, ka šīs te trešās personas nav atzīstams. Tātad līdz šim viss ir bijis likumīgi. Un es domāju, ka, protams, diskusiju var uzsākt par to. Ir dažne dažādi varianti. Eiropā un pasaulē ir daudz varianti, kā strādā un kā piemēro šīs te, šos te naudas sodus. Bet jāsacina arī ir cita lieta, ka savulaik izvēloties šo modeli, mēs izgājām uz to, lai būtu pēc iespējas mazāk problēmas gan cilvēkiem, gan arī valstī. Lai nebūtu jāsauc ārā cilvēki, jātērē viņu personīgais laiks, kā arī lai administratīvās izmaksas valstī nesasniegtu milzīgas. Jo šis te lietuviešu piemērs, es domāju, ka viņš ir nedaudz nekorekts, jo es esmu pats bijis vairāk reizes Lietuvā un runājis arī ar savu kolēģi, un šobrīd viņiem ir uzstādīti un darboties spējīgi 212 šie te fotoradari, no kuriem ir 12 pārvietojumi. Un ja viņi pēc savas metodes var gadā apstrādāt tikai 3000 protokolus, nu tad tas ir gaužām maz, un arī lietuviešu priekšnieks, ceļu policijas priekšnieks, tā arī pateica, ka kamēr netiks izmainīta likumdošana un viņi nebūs sakārtot līdzīgā veidā, kā tas ir Latvijā, viņi uz pilnu, tā teikt, ar pilnu atdevi šos te mehāniskos, tehniskos līdzekļus nevarēs izmantot. Tāpēc es teicu, ka tādī gadījumā, ja jāmeklē ir šis te cilvēks, kurš ir tieši atradies pie automašīnas stūras, kā autovadītājs, ir milzīgs administratīvais resurss jāiegulda, lai viņu atrastu, izsauktu, aprunātos, sastādītu uz vietas šo te protokolu un pieņemtu lēmumu. Un tas ir darbietilpīgs, laika ietilpīgs un arī pašam cilvēkam nevisai patīkams process, kad viņam ir jānāk, jāstāv rindās, jāgaida savu kārtu un pēc tam ir jātaisnojās. Ja? Šinī gadījumā mēs gājām pēc Francijas, Beļģijas un Anglijas šīm te metodēm un jāsaka, ka mums tas ir izdevies, sanācis un rezultāts ir tāds, ka mehānisms strādā, pietiekami labi šobrīd jau strādā un jāsaka, ka viņš ir devis arī savus rezultātus. Neiet runa par iekasētiem naudasodiem, iet runa par to, ka mums ir samazinājies vidējais braukšanas ātrums valstī un ir turpat pa 40% bojāgājušo skaits samazinājies ja, augustu mēnesī, nu, kopumā pa 8 mēnešiem, tā kā es domāju, tas ir sasniegums. Par to, vai nevar kaut ko uzlabot, vienmēr kaut ko var uzlabot. Mēs esam gatavi par to runāt un esam gatavi to darīt, bet vai tas ir tik vitāli nepieciešams šobrīd, par to varam spriest. Nav likumīgi un tagad jau berzē rokas, un domāju, nu tik viņam nav. Jā, skaidrīt, tas ir cits iemesls. Pēc šīm te publikācijām pieaug sūdzību skaits, nepamatotu sūdzību skaits, kas savukārt, protams, liek tērēt valsts šobrīd jau tā, skaudros līdzekļus. Ja. Nu, tas tāds ir negatīva iezīme, jo faktiski jau, nu, par ko tad sūdzēties? Par to, ka ir bijis tas pārkāpums. Ja.
sūdzēties par to, ka mēs nepiemērojam sodu punktu sistēmu un neatņemam vadītāju tiesības. Ja? Jo es šeit gribētu paskaidrot, ja mēs ieviesīsim tādu sistēmu, protams, viss ir iespējams. Viss ir iespējams. Bet ja mēs atkāpsimies 10 soļus uz atpakaļ un ieviesīsim tādu sistēmu, no kuras visa Eiropa un civilizētā pasaule grib tikt vaļā, un ieviesīsim to, kad mēs piemērosim sodus konkrētam vadītājam, tad vadītājiem ir jārēķinās ar to, kad būs gan sodu punkti, gan arī tiesību atņemšana.